Antons un Artūrs ar augstu temperatūru un sliktu pašsajūtu šobrīd atrodas Daugavpils slimnīcā. Vīrieši atzīst, šis viņu mūžā ir pirmais gadījums, kad saslimstot nonākuši stingrā mediķu uzraudzībā. Pirmās dienas pamēģinājām pašārstēties, pēc tam pienācās ātros saukt. Cik tad augsta temperatūra bija? No 38. Tā viņai turās tagad. Artūrs pieļauj domu, ka gripas vīruss nonācis pie viņa kontaktējoties ar cilvēku, kurš nesen vēl slimojis. Sasveicinājies vēl kaut kur, un tā arī tas ir, ka stundas laikā slikti paliek. Un vemšana, drebuļi, augsta temperatūra, un vakardien no kaut kādiem 10 līdz 4 vakarā, un visi bija skaidrs, ka jābrauc slimnīcā, nav variantu. Daugavpils infekciju slimība nodaļā katru dienu iestājas jauni gripas pacienti. Ja vēl vakar ārstējās 48 slimnieki, tad šodien jau 63. Lielākā daļa no viņiem ir bērni. Lai gan slimojot ar gripu raksturīgas smagas komplikācijas, taču Daugavpils slimnīcā šādi gadījumi nav konstatēti. Pagadam tādu komplikāciju mums smagu nebija pie slimniekam. Ir pneumonijas parastas, bet tādus SARS sindromu, akutu respiratoru sindromu ar aizdusi un tālāk, kad vajag reanimācijas pastākumi slimniekam, nebija šogad. Pagadam nebija, bet epidēmija tikai sākusies. Īpaši liela vērība gripas epidēmijas laikā tiek veltīta izglītības iestādēs. Telpas tiek regulāri mazgātas un vēdinātas, ir atcelti publiski pasākumi, un ar bērniem tiek regulāri pārunāts, kā izvairīties no saslimšanas. Veseli esat, neslimojat? Nē! Jā. Ko jūs darat, lai neslimotu? Vitamīnu ēdam. Vēl? Es sportoju un ēdu vitamīnu. Liekam krēlas ielot tādus, kur kinderi, un tur sīpalus un aiztaisam un nesājam uz kaplā. Aha! Kad vajag ēst, tad mums vajag rokas pamazgāt. Mums medmāsa teica ne vienu reizi, bet divas reizes. Šobrīd Daugavpils izglītības iestādēs bērni slimo, taču situācija pagaidām ir normāla. Saskaņas pamatskolā no 460 skolēniem saslimuši 70, taču vēl nav zināms, vai visiem ir gripa. Šajā skolā noteikumi ir strikti. Ja kāds no skolā strādājošajiem atnāk saaugstējies, iespējami pat atbrīvošana no darba. Tāpat katru rītu veselība tiek pārbaudīta arī skolēniem. Obligāti izolējam slimos bērniņus rītā, kad jau griežās kaut kāds slims bērniņš ar sūdzībām vai galvas sāpes, vai kaut kāds nogurums vai kaut kas cits, momentāli tiek paziņots vecākiem un bērniņš tiek atlaists uz mājām. Līdz ar to es domāju, ka arī tiek apturēta nedaudz tā epidēmija. Viņš nesēž stundā un neinficē citus bērniņus. Ja esi saslimis, ārstējies. Šādu visiem pašsaprotamu rīcību, ejot uz darbu un apmeklējot publiskas vietas, ignorē vairums iedzīvotāju. Šis ir viens no būtiskākajiem iemesliem, kāpēc saslimstība ar gripu palielinās.